Re, viss ēters ir te! Arī oktobrī uzņēmējdarbības noskaņojuma rādītāji ir negatīvi visās uzņēmējdarbības jomās. Par to liecina Centrālā statistikas pārvaldes jaunākie dati. Negatīvs uzņēmēju noskaņojums ir jau 5. mēnesi pēc kārtas. Vienlaikus rādītāji būvniecībā, pakalpojumu sektorā un mazumtirdzniecībā salīdzinājumā ar septembri ir nedaudz uzlabojušies. Savukārt apstrādes rūpniecībā uzņēmēju noskaņojums aizvien pasliktinās. Es to skaidrotu ar tomēr pieņemto lēmumu attiecībā uz energo atbalstu pasākumiem. Nu, tur 460 miljoni tomēr ir ļoti liela summa. Un es domāju, ja nebūtu šis atbalsts, tad mēs te redzētu nu, krietni bēdīgāku ainu nekā šī. Tas, protams, ir mazliet nomierinājis varbūt tirgotājs un būvnieks un pakalpojums, bet... Tas, kas tajā pat laikā redzams, ka neraugoties arī uz šo atbalstu, diemžēl vēl aizvien ļoti sliktā noskaņojumā ir rūpnieki, un tas lielā mērā ir izskaidrojams ar to, ka rūpniecībā, protams, ir pamata arī ļoti liela eksporta apjomi, un visā Eiropā situācija ir ļoti sarežģīta un pasūtījumi nu, nav tik daudz, kā gribētos, un rūpnieki ir tiešām ļoti norūpējušies.